Es gribētu pajautāt, kāds ir jūsu nākotnes vai sapņu gala mērķis ceļojumam, ko jūs ļoti, ļoti vēlaties un ko jūs arī vēlaties piepildīt. Jo mēs šodien runāsim par ceļojumiem, par ceļošanu un par ceļošanas priekšrocībām, ko sniedz mums Travel Advantage platforma. Kas es esmu? Es esmu Sandija. 5 gadus esmu ļoti intensīvi nostrādājusi, un mēs nekur neceļojām, bet tas bija arī saistībā ar Covidu. Un tad nu pienāca tas brīdis, ka vienkārši tevi pilnīgi velk uz to ceļošanu, kad mēs aizbraucām martā uz ceļojumu, un mēs visu laiku vēl dzīvojam tajās emocijās, un mēs gribam ceļot, mēs gribam vairāk ceļot. Tāpēc es esmu ļoti priecīga, ka mums ir šī iespēja jūs iepazīstināt ar šo klubu, ceļojumu klubu MWR Life. Tūlīt arī nošērošu ekrānu. Tātad šis klubs nav nekāds jaunais klubs. Patiesībā mēs jau ar šo klubu iepazināmies 1919. gadā. Tas bija gads, kad man piedzima Denija. Es biju jaunā māmiņa un domāju, nu, mazs bērns, it kā jau no mājām kaut ko varētu pastrādāt. Un, jā, šī kompānija, es pat neatceros vairs kādā veidā, bet mēs iepazināmies ar šo ceļojumu kompāniju, kas ir dibināta 2013. gadā. Tā nav jauna kompānija. Un, ja ceļojuma kompānija ir izturējusi Covid laiku, tad es domāju, tur nav šaubu, ka šī kompānija ir stabila tirgu. Tā tad strādā 5 kontinentos. Ofisi ir šobrīd jaunais ofis ir atvērts ASV, tad ir Francija, Hongkongā, Anglija un Dubajā arī ir jaunais ofis. Es nezinu, kas plānojas tālāk. Bet mēs būtu priecīgi arī redzēt Baltijas valstu ofisu, jo nu vienā Latvijā noteikti netaisītu. Kazahstāna ir tuvākais mērķis. Tālāk mums ir vairāk kā 500 000 šobrīd, bet es domāju, ka cipari jau uz šodien ir nomainījušies, ka tur pat var jau būt 600 un 700, jo vienkārši tiešām šis klubs attīstās šobrīd mega, mega ātrumā. Un visi ļoti, ļoti daudz cilvēki priecīgi par to, ko viņi šeit var iegūt. Un jā, šī kompānija, ko viņa dara, viņa nu, diezgan labi pajauc gaisu vispār turisma industrijā. Kādi tad ir šīs kompānijas priekšnosacījumi, ko kompānija ir izvirzījusi sev? Palīdzēt mums, ceļotājiem, ceļot vairāk un ceļot lētāk. Kas ir vēl milzīga priekšrocība, ir, ka tu vari ne tikai ceļot un ne tikai ceļot lētāk, bet tu vari arī ceļojot pelnīt. Man liekas, tā ir vispār. Nu, kurš gan negribētu braukt ceļojumā un vēl pelnīt tā laikā, vai ne? Un ko vēl mēs šeit veidojam? Ļoti spēcīgu, tā kā, teiksim, komandu, jo mēs visi esam, kā to pateikt, mums visiem ir viens mērķis, tā ir ceļošana. Varbūt citam tā ir kūrorta ceļošana, citiem varbūt ir kruīzi, citiem staigāt pa kalniem vai nezinu, citiem vēl kur mēs varam. Es te redzēju šodien vispār pie Ziemeļpola aizbraukuši cilvēki ir. Tas ir mūsu mērķis, un ar to, ka mums ir šie iespēja arī nopelnīt ceļojot, tādā veidā mēs visi šeit principā uzvaram. Vai nu tu uzvari ar savu ceļojumu ietaupījumu, vai nu tu uzvari pelnot, bet jebkurā gadījumā tu esi šeit uzvarētājs. Jā, nu kur tad mēs parasti visbiežāk ejam rezervēt mūsu naktsmītnes? Visbiežāk Latvijā, es teiktu godīgi, tas ir Bookings un tas ir Airbnb. Šeit gan Airbnb nav ielikts, bet Bookings, un tad ir ļoti izplatīts arī ārzemēs, ir Expedia Group, ko tad viņi dara? Pirmkārt, cik es zinu, katram, kurš ievieto tur to savu naktsmītni, viņiem ir jāmaksā komisija. Nu, tā kā, ja caur bookingu, ja caur to platformu norezervē, tad viņiem jāmaksā komisija. Otra lieta ir tā, ka viņi drausmīgi daudz naudu tērē uz reklāmām, uz dažādiem baneriem, un ko es, piemēram, šobrīd esmu ļoti pamanījusi, jo es skatos dažādus lidojumus, skatos kādas cenas un kuros brīžos lētāk. Tad, kad es ieju Air Baltica lapā, man automātiski izlacās blakus bookings.
Es nezinu, domājiet paši, cik viņi par šādu triku, es nezinu, kā to nosaukt, ir samaksājuši, jo, nu, es domāju, tur ir ļoti laba summa samaksāta, lai šādi nostrādātu, un visticamāk, tas nav tikai ar Air Baltica, tas ir droši vien ar vēl daudz citām kompānijām, lidojumu kompānijām. Viņi tērē ļoti daudz naudu uz reklāmām, savukārt mūsu kompānijā mēs esam tās reklāmas. Līdz ar to tā booking reklāma nauda nonāk pie mums, jo mēs šādā veidā jums iepazīstinam jūs ar šo klubu. Un, ja jums patīk šī ideja, jūs esat gatavs arī šajā klubā nākt mums pievienoties, nu, kompānija par to mūs arī atalgo. Par to, ka mēs veltam laiku, veltam savas zināšanas, mums ļoti daudz arī šeit ir jāmācās. Mēs saņemam savu atalgojumu par to. Un kompānijas produkts ir šī te Travel Advantage platforma, kas ir ļoti, manuprāt, nu, es nevaru iedomāties ceļojuma jomā labāku platformu, ar kuru strādāt. Kā šī platforma darbojās? Tā darbojās ar abonementa sistēmu, kā mūsdienās, manuprāt, darbojās pilnīgi viss. Gan Netflix, gan Spotify. Zoom es maksāju katru mēnesi. Nu, re, tu maksā par Zoom. Tāpat visādi fotografi maksā par Adobe, šitiem visiem Lightroomiem un kas tik tur nav ilustratoriem un visiem. Un tās summas patiesībā nav mazas, kas tur jāmaksā. Tur summas arī ir simtos, citreiz, man liekas, uz gadu varbūt tur pat ir 500 vai vairāk dolāri. Mums ir pievienotā vērtība, par ko es pastāstīšu nedaudz vēlāk, un mums ir izveidoti apmācības, kas ir ļoti, ļoti svarīgi. Apmācības, kas tevi ne tikai palīdz tev strādāt šajā tieši platformā, ja, bet apmācības arī, kas tevi pilnveido kā cilvēku, kas tevi attīsta nu, kā tevi pašu. Otra lieta, kas mums ir, manuprāt, milzīga pievienotā vērtība, mums ir kā viņu sauc, AI, mākslīgā intelekta asistents ceļojumiem, kur mēs varam uzlikt savu, piemēram, galamērķi un tad saķeksēt, ko mēs vēlamies tur. Ēdiens, turisma, tur kaut kādi objekti, vai tur, nezinu, mošejas vai baznīcas. Mēs tur visu varam atķeksēt, un viņš mums izmet ļoti foršu tādu informāciju, kur mēs varam doties. Arī laikam tur var pat norādīt punktu, kurā tu atrodies, un tad viņš tev apkārt izmetīs, kas tur atrodas. Ko tad šī platforma piedāvā? Piedāvājam viesnīcas, lidojumus, kurorti, zemes transports, mašīnu noma, kruīzi. Mūsu kompānijā ir saslēgti līgumi un ir pieejami diezgan daudz interesanti kruīzi. Ja esmu dzirdējusi arī Amerikas pusē daudz izmanto kaut kādu Disneylanda kruīzi, par ko es nezinu. Es tikai esmu dzirdējusi, un viņi vienkārši ir sajūsmā, jo cena ir laba. Un, nu, viss servis pats par sevi, protams, labs. Ekskursijas. Ekskursijas arī ir ļoti, manuprāt, labs rīks, kas tev ir pieejams vienā tavā platformā. Piemēram, te, kad mēs lidojām uz Tenerifi, es meklēju visu kaut kur. Es tur pirku no vieniem uz Loro parku un Sijām parku, no citiem tur uz Teidi, lai uzbrauktu augšā. Vienkārši meklēju pati internetā. Un šeit tas viss ir. Tas viss ir šeit. Un aktivitātes. Bet tas nav viss. Šeit ir tās pamatlietas, ko mēs visbiežāk visi zinām. Un tagad skatieties, kas ir tā mūsu pievienotā vērtība. Mums ir pieejamas tādas lietas kā kompānijas rīkoti ceļojumi, kas saucās Life Experiences. Mums ir iepirkšanās centrs, Lifestyle Malls, kur ir pieejams dažādu brendu preces. Tur Nike, Converse, iPhones tepat var nopirkt, saules brilles drausmīgi daudz, somas, kosmētiku, nu, tiešām visu kaut ko šeit var iegādāties. Tad ir tādi flash deals piedāvājumi un the club piedāvājumi. Par tiem es varbūt šodien baigi neiedziļināšos, bet tā ir tā mūsu pievienotā vērtība. Ar ko vēl, kas ir vēl tā mūsu pievienotā vērtība? Jūs dzirdējāt, ka mums šeit ir tā abonementa sistēma. Tā abonementa sistēma darbojas tā, ka tā nauda, ko jūs mēnesī iemaksājat, bet jūs viņu arī varat nemaksāt. Par to arī es bišķi vēlāk pastāstīšu. Tā summa, viņa pārvēršas lojalitātes punktos. Viņa nekur nepazūd. Un lojalitātes punkts ir
Viens punkts ir $1. Principā visa summa, ko tu iemaksā, tev aiziet lojalitātes punktos. 1 pret 1. Tad mums ir travel kredīti. Ja mēs, piemēram, man liekas, jebko mēs tur varam nopirkt, izmantot, un mēs saņemam pretī travel kredītus, kurus mēs varam uz saviem nākotnes, jebkuru pirkumu. Kā jau es minēju iepriekš, ir šis life experience, un pie tava konta var pievienoties vēl papildus. Ar tevi kopā 5 useri, tā kā, nu, vēl var 4 cilvēki tavā kontā pievienoties, kuri arī var lietot tavu kontu. Tālāk mums ir dažādi certifikāti, un ir ļoti svarīgs faktors. Ir tāds uzticamības reitings, teiksim tā. Un šajā Trust Pilotā mums ir novērtējums 4,8, kas ir nu, gandrīz maksimālais novērtējums. Es šodien iegāju interesi pēc pastīties, cik ir Bookingam. Es biju diezgan šokēta, jo Bookingam ir 2, kaut kas. Viņi reāli ir uz sarkanās līnijas šajā Trust Pilot novērtējumā, kas ir, nu, laikam tāds, ko cilvēki tiešām ņem vērā. Tā kā tas ir ļoti, šīs ir milzīgi labas ziņas, kad mums ir nenormāli labs atbalsta centrs. Es pati pagājušajā nedēļā sastapos ar to, un vienkārši es tiešām sākumā biju neapmierināta, bet pēc tam es biju ļoti apmierināta. Tā kā viss strādā un viss ir labi, un viņi tiešām domā par saviem lojālajiem biedriem. Un mums atbalsta centrs ir dažādās valodās un pieejams 24/7. Tātad es runāju par to abonementu sistēmu. Šeit ir 2 veidi norādīti, kā jūs varat pievienoties. Ir vienreizēja iemaksa 2 pakas. Man ir turbo paka, jo es pateikšu godīgi, es norezervēju uz Turciju viesnīcas visu šo savu turbo pakas ieguldījumu, kas man ir vienreizējs mūžā. Es viņu atpelnīju pie 1 rezervācijas. Tā kā tie, kuri ceļo daudz un kuriem patīk, nu, teiksim tā, labās viesnīcās palikt, tad es domāju, pat vispār nav ko domāt. Un tā ikmēneša abonēšanas maksa ir $120, kas ir apmēram 102 eiro. Kāda ir starpība starp šīm 2 pakām? Ka tikai elites pakā jums nāk katru mēnesi 120 lojalitātes punkti, kas tā kā pārvēršot būtu $120. Savukārt turbo pakā jūs maksājat ikmēnesī to pašu summu $120, bet jūs saņemat dubultā šos punktus, kas nozīmē, ka jūs varēsiet uz saviem ceļojumiem tērēt uz pusi vairāk šos te punktus. Man liekas, pat vairāk kā 1690, bišķīt vairāk pat punktus nekā uz elites paku. Es varbūt vēl pavisam nedaudz, jo man liekas, ka man šeit vairs arī īsti stāstīt nav ko. Jā, es gribēju vēl nedaudz parādīt, kur mēs šos te lojalitātes punktus tērējam. Šeit tā tad ir lojalitātes punkti parādās. Un, piemēram, es uzlikšu destination, ņemam to pašu Rīgu. Vēl kas, ko es pamanīju, šeit patīk, ka raksta nevis valsti, bet raksta konkrētu pilsētu. Es, piemēram, meklēju, mums ir ieplānots septembrī iespējams uz Šveici aizbraukt. Meklēju Šveicē un uzrakstīju vienkārši Svicerlandu, un man parādījās tikai 8 viesnīcas. Pēc tam es sāku rakstīt tur Cīrihe, Davosa, un nu, tad tur man nāca ļoti daudz viesnīcas ārā. Rīga, pieņemsim, mēs paliekam šodien Rīgā, bet tas nav arī svarīgi par to palikšanu. Es gribu tikai parādīt par tiem lojalitātes punktiem. Kur mēs tos punktus tērējam? Principā mēs viņus tērējam jebkur. Mēs varam uz lidojumiem, uz autonomu, uz transferiem, uz kruīziem, life experience. Vispār, ja tu veselu gadu esi lojāls klients šajā kompānijā, kas nozīmē, ka katru mēnesi tu esi šos $120 iemaksājis, tad pēc gada tev pienākas life experience, kuru tu vari 100% atmaksāt ar šiem lojalitātes punktiem. Tā, rekur ir mums parādās member savings. Šeit jūs varat redzēt, jā, cik mēs uz šo viesnīcu ietaupītu, ja mēs šovakar tur paliktu. Es tagad bookingu nevēršu vaļā, jo cik es esmu izgājusi, tā arī patiesībā ir. Te rādās, kāds būtu, ja mēs nopirktu to pirmo paku, kas bija pa 300 cik tur dolāriem. Būtu 43 eiro savings. Turbo ir mana paka, kas man ir nopirkta. Vienreizais ieguldījums, draugi. Tas ir 1 reizi mūžā, tev tikai jāiegulda. Vēl papildus es dabūju no 4
eiro un lojalitātes punkti, kas ir tā mūsu ikmēneša abonēšanas maksa, ko es varu tērēt uz viesnīcām un jebko, ko jūs šeit redzat. Tā nauda, viņa nekur nepazūd. Jūs viņu vienkārši tērējat, nu, tālāk. Tā ir tā kā jūsu kraikasīte. Nu, lūk, un tad kopējais ietaupījums man ir 51 eiro. Tā darbojās šī mūsu foršā platforma. Nedaudz par life experience, tomēr par vienu es gribu pastāstīt, kas man ļoti, ļoti iepatikās. Otradien mums bija lielais kompānijas zvans. Katru mēnesi viņi iedod mums jaunus life experience, kas ir tie kompānijas rīkotie braucieni. Un mani drausmīgi uzrunāja. Pirmkārt, es ļoti gribu aizceļot uz Portugāli, jo es tur neesmu bijusi, un tas ir mans nepiepildītais sapnis. Un te viņi piedāvāja life experience. Life experience arī ir ļoti dažādi. Ir all-inclusive, ir vienkārši ir piedzvaigžņu viesnīca ar iekļautām brokastīm, citiem vakariņām, tur transfers no lidostas uz viesnīcu, uz lidostu atkal atpakaļ. Un tad tev ir brīvais laiks, tu dari, ko tu gribi. Ir tematiskie, kā piemēram šis Portugālē, es tūlīt parādīšu. Šis te ir uz 5 naktīm, 4 pilnas dienas, ne, 5 pilnas dienas un 4 naktis. Es paskatījos bookingā, cik maksā šī viesnīca. Pati viesnīca maksā, pirmkārt, viņu ļauj noīrēt tikai uz 7 dienām, un viņa maksāja 1900. Labi, mums šeit ir 5 dienas, bet, nu, ja mēs pareiķinām 7 dienās, mēs tāpat nesasniegtu tos, cik tā bija tā summa. 771. Un, kā jūs redzat, parādās apply up to 300 loyalty points. Tas nozīmē, ka no šiem 771 mēs vēl norēķinam nost $300. Nu, cik tas būtu 270 laikam, ja? Vai 280 eiro. Tas samazina visu šo te summu. Un kāds mums šeit ir iekļauts servis? 4 naktis. Halbord ir tāpēc, ka te ir izveidotas, tātad vienā dienā tu ej sērfot nu tā kā tev ir tas instruktors, kurš tev māca sērfot, tev ir dēlis, tev viss ir, tev nav vispār ne par kādu ekipējumu jādomā, tev viss ir šeit iekļauts šajā life experience'ā. Otrā dienā ir ar riteņiem dodās braukt pa apkārtni, te ir rakstīts City Tour. Nu, principā tur ir, laikam, cik es saprotu, gar piekrasti, tad kaut kāda pilsēta un ar gīdu, un, nu, tev nav jādomā, tev viss jau šeit ir. Un vēl jogas sešanas. Nu, es nezinu, man liekas, tāds servis, ka tu vienkārši brauc rītīgi forši atpūsties, un tu par to samaksā, nu, cik tur varētu būt? 520 varbūt eiro. Viss šeit ir gatavs. Vienīgais, kas nav gatavs, kad, nu, piemēram, ņemsim par piemēru, jūs nopērkat abonementu uz sporta zāli. Nu, jums kaut kā pašam ir jānokļūst uz to sporta zāli, vai ne? Nu, šeit ir tas pats, mēs maksājam par ceļojumiem, tā kā tas ir internacionāls ceļojuma klubs, nu viņi nevar nodrošināt vienādu cenu, ja tu lido no Ķīnas vai ja tu lido no Latvijas. Nu, tas ir diezgan nereāli, vai ne? Tāpēc lidojums uz to vietu, kur notiek šie life experience, tur mums ir pašiem jāsameklē. Bet es to izdarīju, es uzgooglēju. Un sanāca, ka no Latvijas lidojums tiešais reis uz Porto, ja nemaldos, 250 eiro bija. Turpat pakaļ. Nu, es nezinu, ja jums liekas ceļojums ar šādu servisu, surfošanas, tā kā visu dienu jūs surfojat, visu dienu jūs braukājat ar riteni, jums ir viesnīca ar iekļautām brokastīm, kas tur vēl ir? Jogas vēl klase. Nu, ja jums liekas, ka 250 lidojums turpat pakaļ, plus šeit noņemot lojalitātes punktus apmēram 500, nu cik 40, cik tur sanāk? 500, nu kaut kas 550, 540. Ja jums tas kopā liekas dārgi uz Portugāli aizbraukt pie šāda servisa, nu, es nezinu, man liekas, uz Ēģipti ir dārgāk aizbraukt ar all-inclusive, kur mēs sēžam, dzeram, visi atbrauc atpakaļ ar liekajiem kilogramiem. Nu, es labāk izmantoju šādu servisu, pateikšu godīgi. Mēs tieši šodien Mārtiņu runājām par to, ka, nu, cik tu vari braukt uz to Turciju un Ēģipti, nu?
Nu tā, tas ir pa life experienciem, un tādi ir. Šī Portugāla vienkārši man nenormāli uzrunāja, jo tas ir mans sapnis. Bet, nu, mēs diez vien nebrauksim, nedosimies uz to, jo ap šo laiku Denijai dārziņām būs izlaidums. Tā kā, nu, tas tāds. Bet es zinu, ka katru mēnesi iznāk jauni, tā kā kaut ko es noteikti atradīšu arī priekš sevis. Tuvākie, ko es vēl te ļoti skatījos. Man patika, bija Itālijā. Redzat, cik daudz te viņi ir? Grieķija, kas tas bija? Katāra, ja tā viņu saka, Portoriko. Vēlreiz atkārtošu, šis klubs ir globāls, tāpēc ir dažādi šie destination life experiences. Dubai šitas vispār ir vienkārši, nu, mēga. Es tagad nestāstīšu, bet tur ir, tā kā viņi paši teica, tas nav 5 zvaigžņu, tas ir 6 un 7 zvaigžņu ceļojums. Un kā jūs redzat, šeit arī nav pat lojalitātes punkti iekļauti, jo, nu, par tādu naudu aizbraukt tādā ceļojumā, nu, tas ir izsmieklis. Gribat zināt vairāk, kas ietilpst tieši šajā ceļojumā, jo šitas otrs ir Dubai Luxury Extension. Tas ir kā papildinājums pirmajam, jo, redzat, datumi ir. Tas sanāk 5 dienas, 2. līdz 6. Un tad turpinājums 6. līdz 10. droši vien. Tā, bet par to vienu, ko es gribēju teikt, ko es it kā arī skatos. Tepat ir Šarmels šeika ar all inclusive droši vien 7 dienas, 6 naktis. 728 eiro, noņemam no $450. Izrēķinat pats, cik ir uz personu cena. Nu, jānokļūst pašam, jā. Bet nokļūšanu uz Šarmēlas šeihu var ļoti lētas biļetes dabūt. Nu, tu esi pārziemotājs Eģiptē, es Jā. nezināšu. Šis Sardegna Life Experience mani ļoti, ļoti ir uzrunājis 2028. gada jūnijā. Viņš ir vienkārši čiliņa. Čiliņa Life Experience. Tev tur nav jāsērfo, tu vienkārši ej, skaties pilsētu. Nu, tāds. Un arī, man liekas, forši tu tā cena, kas ir par personu 556, bet tu vari iztērēt 250 lojalitātes punktus. Un īstenībā nākošā gada martā es varēšu 100% savus lojalitātes punktus iztērēt. Bet es iztērēju savus lojalitātes punktus, es jau viņus tērēju uz viesnīcu, tā kā rezervācijām, kur mēs tur braucam. Nu tā, šāds ir tas mūsu klubs, par ko es esmu vienkārši tiešām es katru dienu nāku iekšā, es pastos viesnīcas, pastos tur kaut ko vēl, un es nevaru beigt priecāties, ka es esmu šajā klubā. Tā kā droši, ja jūs arī uzrunā šāds ceļošanas veids, kur tu vari ne tikai ceļot, tu vari ietaupīt un tu vari pelnīt, raksti, mēs sazināsimies, izdomāsim, kad mēs varam satikties, privāti parunāt un visu sīki smalki izstāstīsim, jo, nu, te ir tiešām daudz ko stāstīt un ļoti, ļoti interesanti. Es domāju, ka šodien tas arī būs viss no manis. Un tiksimies, jūs droši sekojat man līdzi, es lieku visādas viesnīcu salīdzinājumus storijos, rādu arī, kā es pati rezervēju viesnīcas, cik daudz es ietaupu, tā kā droši sekojiet, un es ļoti ceru, ka jūs ar laiku arī saredzēsiet šeit to iespēju priekš sevis.